Всем привет! С вами снова Андрей, канал Серверуп. Местное самоуправление, а точнее Ливбургский дом культуры, организовал такую экскурсию, чтобы ознакомить местных жителей или гостей с местными достопримечательностями, местными историческими местами. Сейчас мы с вами находимся у католической церкви, единственная в своем роде, особенно в этом регионе, полностью сделанная из дерева. Осторожно. Ага. Варит лузе парадит, уз камеру то отслегу. Отслегу. Полузе? Отслегу, варит лузе. Отслега, мэстрис, им неклес. Истила. Бишь не узбайся, не сеш. Истила. Такой ключ. А вини кад уз цела то базницу, та сэр ино тем лайкем, я? Ну, вен, та иската, то есть пар. Ну, я. Nekas ten... Jis katās, ka no tiem laikiem... Nikakui netu, da. Tagad tādas netais. Nu jā, paldies. Tā, lūdzu, vīkšu. Pamēģi, ka es neko nemācēšu. Līdz, ka tu ko izlasīt. Nu jā. Visu tā bažnotā. Vismaz kā man. Это действующая церковь. Faktiski 11. un 12. Gadsimtā vēl te ir pilns ar zemgaļiem. Un tad šajā laikā ir tās galvenā saules kauja, tas ir 1236. Gads, un līdz ar to te ir viens zobenbrāļu ordenis izput un parāda darba. Viņš ir nenotverams. Vairāk kā vajag darba. Vairāk kā varētu. Un baznīca, kura redz, nu šī ir pirmā mūra baznīca, kā to ir. Tāds arhitekts Teodors Niguls, kurš nu jau 3 gadus skatās no mākoņmaliņas, bet viņš 95 gadu vecumā izstādāja Ķīnas mūru. Tas man bija tāds. Bet šo baznīcu uzbūvēja jau tad, kad šeit ir Kurzemes hercogs. Bet koka baznīca, Jelgavas koka baznīca pārbūvēja par mūra baznīcu. Jo mūra baznīca var stāvēt ilgāk, bet šī baznīca ir tiešām tāda. Kā es teicu, viņa ir silta. Apgalvot nevaram, bet izskatās, ka šī tāda mūža koka būvēja. Потом мы поехали в Ливбургскую станцию. Станцijām tās, kuras ir būvētas pagājušā gadsimtā, ļoti līdzīgas. Koka stacijas, bet šī ir viena no skaistākajām. Būvēta 1904. Gadā. Kāda kā 4. Jā? Ko lūdzu? 4. Jā? Jā, 1904. Gadā uzbūvēta. Un vilciena satiksme, te bija gan kravas vilciena, gan arī pasažieru vilciena. Pasažieru vilcieni faktiski nav vairāk, bet kravas vilciena, man teica, ka šeit uz sliedēm vairāk nav, un tad pirms 2 gadiem. Kādā pārgājienā, tad, kad mums pateica, ka nav neviena vilciena šeit neapkārt. Daudz kas, brauc. Jo braukt jau brauc cauri, bet es domāju, ka vajadzētu atrast. Es atceros, es palogu, no savu māju Jelgavu palogu redzu dumī. Jā, un pēc tam bija vēl viena katastrofa tālāk, ja braukt uz tukuma pusi, vēl viena sliedas, viss ir tālāk jau iznāk Godavas novadā, tad bija arī. Gadiem tur varēja redzēt, ka ļoti, ļoti kopa. Jo bija nopirkusi viena ģimene, un tad šeit šajā mājā dzīvoja, un bija tā doma, ka būs tāds kā viesunams. Tagad skatoties pēc apkārtnes, man šķiet, ka ir drusciņi panīcis. Un neredzēju arī aizvakar šeit nevienu cilvēku. Bet šī ir, re, kur ir? Viens skatās, kas te tagad staigā. Jo apkārtne nav, tad bija acīm redzot kāda kundzīta, kurai bija skaists dārs, bet redz, ja tev cilvēki vairāk nav un dārs ir pamests. Bet pati māja, ja paskatās, tad tie raksti, nu varbūt ne šai stacijai, bet tās dzelzceļnieku mājas tur tomēr ir tas, kā
vecticībniekiem, kā pareizticībiem, pie rakstu. Latviešiem nav tik ļoti. Kur ir rakstu? Nu, paskaties, redzi, rekurī tie dekoriņi. Tur arī tam, teiksim, tā terasītei augšā ir vairāk. Un ir vēl uz priekšu vēl viena māja. Tur var redzēt visas cakas, jo, teiksim, pareizticīgiem un vecticībniekiem, viņiem kādreiz, nu, ja brauc pa Latgali, tad viņiem katram namam noteikti bija jābūt citādējām rakstiem. Nedrīkstēja būt vienādam ar kaimiņu. Jo! Засниму. Давай. Сильнее качай. А может и пойдет. О, пошла, пошла, пошла. Следующая остановка была Ливское поместье. Там тоже у нас были сосиски, мы пожарили, покушали. Местный предприниматель купил это поместье примерно 4 года назад и начал это все дело восстанавливать. И нам сегодня сам хозяин провел экскурсию. Te ir ļoti daudz diškoki, tas, ka te ir daži te ir divi vai trīs ozoli un viens osis. Trīs. Jā, globai bet, arī, ne, vīksnē jābūt, divām vīksnām. Jā, bet tur arī ir melnalkšņi, kas jau ir jau krietni virs izmēra. Šeit neviens nav veicis to apsekošanu. Zana solīja, ka viņai draudzene, kas to nodarbojas, atbrauks un izdarīs, bet tāpēc mēs gribam iztīrīt un pie katru koka likt arī, kā saka, tabuliņu ar aprakstu. Jā. Un tad var braukt ģimenes līdzīgi kā izzinošā taka. Zviedri un Zviedri cīnījās ar krieviem. Šeit bija mūra, nu, priekš tiem laikiem pils, teiksim tā. Un šī ir apmēram ceturtā daļa, kas bija no pirmatnējās ēkas. Viņa nobruka daļa. Un tad viņi nolēma atjaunot jau koka, jo tas ir lētāk, vienkāršāk un neizskatās prestīža. Principā iekarotājiem nebūs interesanti viņu iznīcināt, teiksim tā. Jā, uzbūvēju šo te daļu. Nezinām vienstāvīgu, ne, principā tad jau uzbūvēja šito, jau bija divstāvīgi. Un vēlāk 1760. Gadā piebūvēja to šķērskorpusu. Māju par atkārtas un dzīvokļiem, tad arī šis kāpus uzbūvēja. Visa ēka agrāk bija ar tādu divus līku jumtu. Tad, kad mēs to ēku pārbūvēju, viņi principā ir tad, ko izdarīt. No vienu jumtu slīpumu likvidēju un uzbūvēju šo te sienu. Agrāk varēja tā kā, nu, viss tuvāk paiet. Šī siena, ka nebija tā ir uzbūvēta 60. Gados. Šo visu plēsīsim nosam arī, skatīsimies, kas tur dārās, varbūt kaut ko interesanti atradīsim, jo ir tā runā, ka barona apakumēs tur bija šeit otrajā stālā. Mums, ka... Nu, šeit dzīvo, šeit jaunie dzīvo, es priežot, ka plakāsies. Arī bildes mēs te atradām un... Spīts. Jo... Es saku, par cik arī tajās kartēs liecina, ka forma ir savādāka, un bēniņos ir var redzēt, kad ir savādākas konstrukcijas bijušas. Un arī testamentā vienā ir minēts, ka, principā, tad, kad Līvēna dzimta šeit beidzās, pēdējā baronese ieprecējās Firksos baronos, viņi uztais inverzāciju baronu. Torni arī uzbūvēt, tur nav nekas baigi traksies, atradu meistaru, kas mums pamats laboja. Principā sakrāmējiem lakmiņiem visu to formu, arku pamatus, un tālāk ir vajadzētu amatnieku visu. Nu, dārgi būs pulksteņu mehānismu zvans, jā, tas ir priekšā to drēbju, lupatu, trauku, mēberu, palzas, un tas viss bija izdemulēts. 96. Год. Viņš tā lcāsti gazieta, un no drugam Батьку поздравили в эту квартиру, потом доме деревянно тоже начали делать ремонт. А, и там было. И да, царские газеты были в пленных ведущем. Jā, droši vien šeit agrāk bija skaists skats, upīte tecēja, upītes vairs nav. Kāpa upīte? Davartiņas upa bija. Kaludu? Davartiņa. Davartiņa. Вот, tā varētu, kas jūs žil, možda būt? Nē. Es vēl ir tā fotografija? Bet kompoza lauku vēl rastīt kārtā, upīte, cik aizvērst un izvērst.
старая рулетка. Jā, pilnīgi nerāda. Nerāda nekādu upīti. Vairs te jāpaskatās 500 gadiem. Ā, kas te bija upīti? Jā, uzliek Baltika mapu. Tā, kur viņa aizgāja? Jā, jā, uz pirmā stāvu. Zvans. Nē, nu tā jau gada visu grīdes. Mums jau, piemēram, laukos, kuras bēniņiem, tad bīstami. Kūts augšā arī mums var cauri izbraukt. Tā ir visi derīgumi izrikumi. Šī tas ir no kaut kāds 18. Gadsimt. Tas bija Jelgavs pilī tāds krāsīs. Aha. Uzrakstīju pieteikumu. Protams, arī projekts uz pasaules naudu, projekts maksā 4000, nu un tad 29000 mums iepēc. Tad mēs varam uzsākt diezgan labs iespējams. Tādā biolītā. Ļoti ceram, ka šogad to sienu izdosies jau atjaunot, jo pamati visi ir savas kārtības. Kā viņš jautājums? Nu, noklēstām izpārstīt, kas traucē. Šeit, redz, kur ir vēl kapeša paliekas, ir kaut kur arī auguma kapetes, bet šīs ir 19. Gadsimta vīzes. Viņš par atpēc to mūsu lēmu, vai gribam paaicināt speciālistus, lai viņi uztais apmēram kāds var izskatīties, un arī atjaunojot mūžumu, arī visi viņi būs tādās krāšņās tapetēs. Kura ir tāda? Pēc kur zaļā jūs redzat tieši uz koka virsū, jā. Nav bijis, pat apmetums šeit virsū. Kas šitas pa materiālu? Tas ir fibrolīts, tas ir padomu laikā, cements ar skaidām. Vēl Jelgava raža tāda, man liekas. Apstrādāts ar cementu, vēl kaut kā. Tagad ir populārs kā akustiskā, tātad viņi saka, tu taisi tā arī. Tur tālāk ir divas pagalas, kas tur būtu šitādu sienu. Kā viņas to dara? Nu, iesim uz to pusi, tad ir kūpēc. Tāds ir iespējams. Tas ir, jā, šeit vēl ļoti ir, kur izpausties. Jā. Что же нашел там? А, мига. Да-да-да-да. Было. У тебя, по-моему, была мига, не? Я, у меня была. Я, мига. Попробуй пополнить, может, сможешь там деньги. Мне еще такая пачка стоит, типа мига в карте же. Да? Да. Оранжевого цвета. Потолки, смотри, здесь какие высокие, слушай, сколько здесь? Ты... Трехметровые. Точно 3-2. Даже, мне кажется, больше, чем 3. Mm-hmm. Я, наверное, 2,50, наверное, достану. 2,50, нет, 2,50, это советская платья, 2,50. Я, в смысле, достану, ну так, достану 2,50, да. А, ну, может быть, 3, больше 3. Ну, видишь, не, ну, не закругленные, почему? Должны быть закругленные, в то время строили закруглили. А это потому, что реставрация уже на советские времена кто-то подделывал. Ну да, что-то. Потому что были закругленные, значит, что сделали закругленные? Воздух. Теплый воздух. Да-да-да, чтобы это циркуляция, наверное, да. У нас недалеко круглый дом построили. Ну, уже давно уже, да, отсюда. Да, да, да. Да. Анфилада, Варсакот. Я. Да, сделай, как я позимею, мне тут порасти. Не, та душ набишь, не. Ты Карба. Ты лайком, когда в Индии склад. Квадратные гвоздики. Ir, jo mēs arī bildes ir 1916. Gada bilde no ārpuses, un tās durvis izskatās tieši par paši kā bija šeit. Šī aila arī vecā, pēc kaltajām naglām, tomēr spēc pēc visiem stiprinājumiem, nu, pēc kā tā arī var spēc kā kārba liktēt, tagad jau liktāt tā nekārba. Jā, redzēt, kā viņš taisīt. Pēc kā ir taisīt, to taisīt tikai tajā laikā. Principā, kā sākās industrializācija, viss aizgāja mehanizēti, viss šeit ir viss vēl tapis mūžu būvējot visa rokām. Un pēc tam jau sākās, nu, kuri tie 20-30 gadi, jo viss aizgāja uz iekārtām.
To var viegli atšķirt pēc kaut vai pēc tam pašām naglām, kad parādījās apaļi. Viņa tēveida, nu tā, ka tā bija un šitā garā daļa. A tad viņa bija tāda, ka tā ir turklāt, jā, un turklāt, ka viņa tāda, nu, uzveida tāda. Tur tas aizgāja bojā, un tad viņa pārtais. Jo mēs runājam, tur ir cipa viss kantainis, šeit ir tāds apaļi. Jā. Nu, viss tāpēc ir varšu, tur ir ar apaļo. Tad, jā, tie ir apaļai, kas ir tie apaļies tur, augšā. Jā. Углы все эти, то такие, угловатые. Ну, пасал, звонили. Я директору звонил, они израды интересы. А из Латвии университета звонил. Мы бы вас истинно с парком Ромил. Ну, тут как-то облигу бывает, но почитали. Ну, я плеку, но сможет бывает. Labu koku, līdzīgi kā mēs arī tagad daram, es dabūju vecu māju, viņa ir izšķirota un tie visi kokmateriāli tiks izmantoti ēkas procesēšanā, jo vecs koks viņš ir nestaigā vairāk. Un tā. Labi, uzēsim augšā uz otru stāvu, un tad iesim tur uz no mūra daļu vēlāk. Ну, он говорит, это не кованые. Он говорит, это советские. Советские? Да, он так сказал, но пацан взял. Советские тоже делали, говорят, была просто арматура такая тонкая, и сами рубили гвозди делали. А, ну вот может быть. Может и советские. Да, потому что он говорит... Присадки тоже были кованые гвозди. Ушли, куда-то уже ушли. Otrā pusē čerdečok. Baro apartamentu tur ir bijuši numuriņi un numuriņi, bet istabīgi mēs šīs divas ir baro laika. Nāc! Pārējie bēniņi nav bijuši izbūvēti. Es ļoti ceru, kad izdosies arī tikt līdz šitam otrajam stāvam un šeit un gribas uztaisīt zāli, lai var vietējie braukt, nu, jebkādiem pasākumiem, kāzas dzimšanas dienas. Principā cilvēkiem, kur pulcēties, lai būtu zāle, tad šeit ir tā doma uztaisīt, lai visas tās konstrukcijas ir redzamas. Mm-hmm. Diezgan tā forša var izskatīties. Mēs arī gribam tādus loziņus, kā bija tajā mājas daļā, lai arhitekts iestrādā un Antoni Pāvēna atļauj arī šeit uztaisīt. Nu, vēsturiski šeit nav bijuši ulogi, mēs to gribam izdarīt. Mm-hmm. Šeit var redzēt, nu, ir... Nīskie patolki. Liecina par to, visas vecās sēžas. Изоляторы, держатели для электричества. Principā mūžas glezna pirmā ir. Jāatradīsiet vecāku, baigi forši. Bet ir, jā, mūži ir iemūžināti gleznā. Jo zudas ir Latvijā, tur vienkārši laikam vēstā. Nu, ir tikai fotografijas. Nē, man ir arhitektoniskā izpētes grupa veicēs izpētes darbus. Jā. Balts uzdevumā, lai to saprot. Principā, jā, viņi arī izmantoja rundās datus. Sazinājos ar tagadēju direktoru Sandru, viņa kādreiz... Papīros, rubuļ, čo tam 80, наверное. Nu, год navrēt, lai tas būtu napīsāt. Nu, tas tikai šeit, tavo sievers, da, būdēts. Nu, da. Šo mēs mūrinām diskam. Ooo, niet, padaždi, kakoj, tai latviski, ne? Север, габалы, цена 14 с копеек. Года тут навряд ли будет, да? Рига с табакой, табака, фабрика. Угу. Мы сами здесь сигареты еще делали раньше. Спички ставили. Ты главное смотри, эти колючая проволока где-то была висела. Ну да, там будет мусорка. Так. Ну, что-то тут. Jo šeit ir tā, kad bija tā
за рубе жом. Масштабная аграрная интеграция. Сельская жизнь газета называется. Jo, protams, viņš varbūt mājas visu smagāko dokumentu paņēmis līdzi. Krēms? Kakoj to krēms? Ham krēms, mums daži paliski atpisni. Jā, tam tas žin. Ham krēms, krēm večinu. A. Šifer tut viss zarost tam. Mahom paparos. А, по-латышски, да? Рига. Сена Рига. Сэрдисмит габалы, Рига, цена, 1 копейка. С другой стороны, вряд ли что-то будет. О, деревянные, блин. О, даже вот таких я, блин, мне кажется, даже не видел. Лавку Авизи, да? Ну да, здесь газетки. Книжка, наверное, даже какая-то, смотри, есть. А это видео будешь делать? А это видео, да, это на Ютубе. А, ну, о, смотри. Ссылку, да, ага. Пирма, а вот это за сим-то. Что-то тут легенда по 90-му блоку. Что за 20-й блок? 90-му блоку? Блядь, Иван. А что за 20-й блок? Ну это легенда такая-то. 45-й, ну да, какая-то легенда. Да. Я, я. Шая толпа и бьюши. Kaut kādi dipšveidīgi ornamenti, jo tad, kad paskatās uz to apaļo malu, viņi nevis tā kā vienkārši pāriet kā vienkāršā variantā, bet var redzēt, ka ir taisna, perfekta līnija. Tas nozīmē, ka ir bijuši no dipša kaut kādi malās. Nu, veidojumi. Jā, kaut kas ir bijis. Tad jau varam laikam. Varbūt. Nu, nē, nu kā, viņš jau šo muižu uzbūvējuši, jau daļa 1700. Jā, varbūt, ka arī... Jā. Sanki, kto tā stāvēl? Катулочка. Подвалы какие-то старые. Pas pagrīdu gāja siltais gaiss. Jā, jā, bija apsūdāmā grīdas. Pagrabos kurināja un tad gāja pa tuneliem siltais gaiss. Nu, možu pravērīt, saža, esi nedēļ kirpīčāk, saža, tu būtu vēl kādā stāvs. Konečno. Tā. Мне кажется, это 102. Хотя видишь, здесь закругленное, неизвестно. Ну, так выглядит все белое. Так все прям уж как побелка там. А, я закругленный сделал. Раньше, да, я слышал, да, был такой, что топят, типа, и полы отапливаются, типа, и шум все выходит. Все, что хочешь, больше, раньше больше, было, больше, да. Больше замков сделали. Блин. Šotlandzi mūsu zāmas vīdus. Nebūtu kāds kādi, jā? Dzēr zāmas tas ir. Gerbi. Un šeit skatīs. Tas ir zīmējums, jā. Uzvārs. Kā sarks. Tāds ir. Viņš kā viņš teica, ka šitāds ir šitajā vienā pusē, un jābūt ir otrā pusē. Aha. Nu, jā, likam, jā. A te kaut kāda sena uz sienu uztaisīja, jā, vēl. Tur. Nu, jā. Vāc nolikt, tā tas tur dzīvo. Viņš atrada visu nūkodu.
Šeit arī vēl pagājuši bija aizdaudz, neredzēja īsti vizuozolu, varēja tikai pat lapām saprast, ka tur vēl bija tagad. Jā, stārēs jau tikai fundamentik. Viņa ir bijis arī dzeltenīga, pelēcīga. Mūsu mērķis, redzat, tur augšā ir tāda pelēcīga krāsa, tā pie tā pilastra. Jā. Par cik šeit ir diezgan noēnots, nu, ja runā par parku un tā. Es domāju, ka tumši sarkana no tāda, ka ungurmuiža īsti bordo būs pa tumšu. Ideālā variantā, kad viņa varētu būt gaiši pelēcīga ar baltiem pilastriem. Principā tā ēkā jābūt tik gaišai, spilgtai šajā apkārtējā vidē. Arī to toļu mēs arī droši vien iesim. Jā, šeit ir lievens. Skaists. Станция Брашки. Построили специально для первого президента Латвии Карлоса Ульманиса, чтобы он смог быстрее ездить в Ригу. Потому что здесь попрямик, там есть музей, там, где жил первый президент Латвии, Карлос Ульманис. Вот, рассказал. Рассказал, что знал. Что успел запомнить. Ну тут вроде бы кто-то живет, так выглядит. Непонятно, на каких основаниях. Потому что принадлежит Латвия Сделстальш. Вроде бы не частная собственность. Rūdzu lauki un sējējam par godu. Bet nebija pirms diviem gadiem, pirms mās tāvā nebija plasmas nebija, bija lupatas. A tas tu privatī pašums? Vispār Latvijas dzelzceļš. Un pirms tiem diviem, un tagad būs, es paprasīju. Ну, блин. Ну, главное, никакого ни перрона, тут ничего нету. А, ну там какой-то асфальт. Наверное, поезд просто останавливался, и он садился в него. Все, всем пока.